Tagad šie ir apārti lauki, bet vēl pagājušajā gadā te bija fronte un risinājās smagas kaujas. Hersonas apgabalā ierodamies vienā no laukiem, ko šoruden atmīnēja brīvprātīgo atmīnētāju komanda, kas sevi sauc par hapustuļiem. Viņi jau vairākus mēnešus aktīvi strādā, lai pēc iespējas ātrāk atbrīvotu zemes no mīnām un citiem sprādzienu bīstamiem priekšmetiem, ko atstājas Krievijas karš Ukrainā. Šis lauks tika atmīnēts tikai oktobra vidū, pavisam nesen. Te bija kasešu bumbas un cita veida munīcija, bet uz lauka joprojām vairākas bēdīgi slavenās nesprāgušas Krievijas FAB avio bumbas. Savulaik tās pēc izšaušanas sasniedzot mērķus tā nolaidās ar izpletni, bet tagad pārveidotas un kļuvušas bīstamākas. FABi, viņi būli lešai na parašūti. FAB aviobumbas. Agrāk tās bija tikai ar izplatņiem un lidoja, varbūt mazliet no trajektorijas nogāja, bet tagad tās lido kā vadāmas aviobumbas. Pievieno spārnus, GPS, uztvērējus, kas nosaka, kur un kā to virzīt uzlidojuma laikā. Tādēļ vairākus kilometrus tā lido kā vadāma, var teikt, kā raķete. Tā ir ļoti nepatīkama lieta hersoniešiem. Nesprāgušas kuftināt ir pārāk bīstami un arī uzspridzināt nav vienkārši. Vaš rist būla virva. Sprādziena bedre būtu jūsu augumā, pat dziļāka. Te ir daudz tādu bedru. Viņi šeit meta ļoti daudz šādu bumbu, laikam domāja, ka tas apstādinās mūsu karavīrus. Bet mūsu karavīrus tas neapstādināja, bet krievu karavīru atliekas, jūs jau redzējāt. Rasijskih soldāt mē un bačli. Lauka vidū iededz zemē cilvēka veidola, izdegums joprojām redzams. Tas esot bijis Krievijas karavīrs, kurš te gājis bojā laikā, kad šeit joprojām atradās fronte. Blakus esošais un karā smagi cietušais Suhijas Tavokov ciems ir pilnīgi tukšs. Te vairs neviens nedzīvo, neviens nav atgriezies. Ir grūti uz to visu skatīties, bet cerība ir, saka atmīnētāji. Navīt jākšo v cēj naselnī punktu ļūdī nepovērnoties, Pat ja cilvēki šajā ciemā neatgriezīsies, rādītājs ir, ka apkārtējie lauki tiek apstrādāti. Un tagad lauku atmīnēšanas process, lauku apstrādāšanas process nav lēns, tas ir ātrs. Jūs jau redzējāt, cik lauku šogad te ir apstrādāti. Jāk bāto polīv navkolo vžē kultivovani v cēmu roci. Šī atmīnētāja pēc darba paveikšanas arī paši ar traktoru un kultivatoru izbrauc visu lauku, lai zemnieki būtu droši, ka nekas vairs nesprāks. Tomu duži važlīvu pakazāti, šo ce bezpečnu. Ir ļoti svarīgi parādīt, ka tas ir droši. Lai to izdarītu, mēs vienkārši paņemam traktoru, parasto T-150 nieku un apstrādājam uzreiz pēc tam, kad esam pabeiguši kontrolēt atmīnēšanu. No lauka izveduši visas lielās atlūzas un bīstamos priekšmetus. Te, šo vinesti nemožno pidirvali. Koli fermer bači, šo ti sidājas na traktor. Kad zemnieks redz, ka tu iekāp traktorā, iebrauc laukā un to sāc kultivēt, viņam tas ir daudz svarīgāk nekā, ja tu viņam iedod dažus dokumentus, ka lauks ir atmīnēts. Bet ir cilvēki, kas jau atgriezušies citā, Bilohirkov ciemā, neskatoties uz poftažu. Kopā ar vīru Sergeju arī Tatjana, kura saka, galvenais ir pacietība. Šo sienu jau mēs paši savām rokām uzcēlām, lai būtu virtuve, kur ēst gatavot. Dzīvojam tālāk, cenšamies izdzīvot. Gaidām, kad būs vieglāk. Gaidām uzvaru. Tur mums buržujka plītiņa. Tā arī dzīvojam. Te galds, tur mūsu buržujka. Šī ir tikai daļa mājas. Otru pusšai sienai mājas vairs nav, tur viss gruvešos. No mājas daudz maz saglābta tikai daļa, otra puse ir pilnīgi gruvešos. Zaudēta arī lauksaimniecības tehnika. Visa nelietojama pēc apšaudēm. Strādāja uz lauka. Sēja mašīna, traktors arī. Viss salausts, viss salausts. Sepalūmana. Sivalka palomana, sepalka. Tur arī sēja mašīna, viss salausts. Tā visa mūsu tehnika, gan ārkli, gan miglotājs. Mēs diezgan strādājām uz lauka. Mums gan sava zeme, gan radinieki kopā strādājām. Savācāmies radi un viens otram palīdzējām. Rodiči ī mē pamahali vadenodnumu. Jums bija trīs traktori? Tak.
Три трактора у нас були, комбайн був. Jā, trīs traktori mums bija, un kombains bija. Un mums bija glabātuves un graudi, tur sēkla bija, kvieši un ķimenes, tur viss arī palika, viss zudis. Viss tur joprojām stāv un pūst. Gribējām pārdot, bet kā jau katrs saimnieks atstāja, lai vēlākam būtu un nepaspējām pārdot. Stavļāja na potom, щоб воно було, і не успіли продати. Ziema būs smaga, atzīst Tatjāna, tomēr uzsver, nedrīkst ļauties, ka nolaižas rokas. Gince Moliņš, Aigars Kovļevskis, Latvijas televīzija no Hersonas apgabala, Ukrainā.